Sveiki, mani sauc Santa. Es priecājos šodien ar jums sarunāties, lai ziņotu par to, cik labi mums veicas kā kopienai, lai COVID-19 gadījumu skaits samazinātos. Tomēr pārējot uz nākamajiem soļiem no aizliegumiem 17. maijā mēs vēlamies nodrošināt, lai mēs nezaudētu šo soli. Lai saklabātu mūsu draugus, mīļoto ģimeni un darba kolēģus, lai viss būtu droši, lai gan nākošo nedēļu tiks atcelti daži sociālā kontakta noteikumi. Testēšanai, rokām, sejai un svaigam gaisam arī turpmāk būs galvenā loma, lai nodrošinātu COVID zemo skaitu. Gatavojoties atvieglot aizliegumus, mājas testu veikšana ir kļuvis pavisam vienkārša. Šeit darbojas 100 aptiekas Vārvikšķiras apgabalā, kas uzkrāj testa komplektus ērtai savākšanai. Testus var rezervēt tiešsaistē un tiks piegādāt tieši pie durvīm. Testi tiek atbalstīti arī skolās, veselības un aprūpes centros, lai palīdzētu neaizsargātajiem iedzīvotājiem. Papildus līdz ar to aptuveni 600 Vārvikšķiras uzņēmumi arī nodrošina testus vairāk nekā 73 tūkstoši darbiniekiem. Mums ir arī testēšanas vietas ap novadu, lai iedzīvotāji varētu papildus piekļūt pie mobilās testēšanas pakalpojumiem, kas pārvietojas pa novadu ikdienu. Ikvienam, kam nav COVID-19 simptomu, tiek ieteikts veikt testus divreiz nedēļā. Kā jau jūs zināt, testiem ir bijusi galvenā loma palīdzēt mums pārbaudīt, izsekot un izolēt visus iespējamos COVID-19 gadījumus. Vārvikšķiras novada domē ir ļoti svarīgs lūgums ikvienam iedzīvotim, it īpaši tiem, kam ir bērni un jaunieši skolās. Ir ļoti svarīgi viņus atbalstīt un veikt testus regulāri. Tas palīdzēs mums samazināt risku ar saslimšanu, it īpaši uz skolas eksāmenu laiku. Mūsu kopienā esam strādājuši kopā visu pandēmijas laiku, un tā ir liela lieta, ar ko varam lepoties. Strādājot kopā, mēs zinām, ka ik viens turpinās dzīvot, lai mūsu Vārvikšķiras apgabals būtu drošībā. Tāpēc, lūdzu, strādāsim kopā, testējoties regulāri un pārliecinoties, ka skolas ir COVID brīvas, īpaši šajā riskantajā laikā priekš visiem jauniešiem Vārvikšķirā. Kā vienmēr, ja tev ir COVID-19 simptomi, lūdzu pašizolējieties un piesakiet testu jebkurā NHS testu centrā onlainā www.nhs.gov.uk vai zvanot uz tālruni 119. Paldies! Šis video ir daļa no Vārvikšķiras apgabala padomas Let's do right things kompaņas. Paldies!